Patiešām Ziedonis nāk, mūsu dzimtene tūlīt plauks arvien smaržīgāk un spēcīgāk. Pavasarvējos viss smaržo citādi. Un vēl pavisam citādi bija 1990. Gada 4. Maijā, kur nu kurais to brīdi atradās, kad Saeimā skaitīja balsis, kas pie paša augstākā nama, kas mājās vai kur citur pie radioaparāta, saulaina piekdiena jāatmiņa neviļa. Un visi skaita līdzi, kurš par, kurš pret, cik par, cik pret. Un tad 19.20. Latvijas augstākā padome pieņem neatkarības deklarāciju. Daugava uzviļņo augstāk un baltāk, 11. novembra krastmalā runas un karogi un dziesmas, dziesmas, dziesmas. Lai Latvijai un mums visiem koša ziedēšanas!